Nu, redzi, tie ir salēti. Sākam. Pilnīgi visu. Nevajag ne fotēt sūtā neko ar šito. Visu komplektu, visu jūs tikus pildies un vajadzīt. Visu metā rāk. Čau visi. Šodien mēs esam šeit, lai atpakotu šo te milzīgo kasti. Kāpēc? Tāpēc, ka mums mājās ir šis te radījumiņš. Viņš rada ļoti daudz spālas visur un vienmēr. Jā, tāpēc mēs esam šeit, lai sāktu šo video. Kur tev šlips ir palika? Viņš vēl nevar tā. Viņš jāsako, kā mēs filmējām video. Šitā var redzēt. Mums ir principā slota, ko mēs skatāmies. Tas ir slotas kaut kādi tie pieliknīši. Kaut kāds interesants šāds tepiņš, to tāds patiks tīrīs un tā. Šitā ir lielā slota. Šitā ir tāda putekliša. Šitas, man liekas, mums ir jāliek virsū tam. Kurš? Es dzirdēju tev maināmi uzlikiņu, bet šitā ir reāli smagi. Maināmās slotiņas. Šīs slotas sāc trīsreiz vairāk putekļu nekā visas citas. Jā, matiņus arī. Matus, putekļus, viss, ko jums nevajag mājās. Mums ir maziņa pamācība. Sāksim ar šito ten putekļu slotiņu. Tātad šie ir rīka, lai savāktu un piesaistītu putekļus, spalvas un alergēnus, ko rada putekļu ērcītes. Tā, izskatās. Salīta noglēst. Jā, viņi ir jāsabuži, lai būtu tāda košāka. Tā. Un kas ir kādi no šitas te? Tas vēl tik tik, tur izsūkt. Jā, tu var plēkīt uztaisīt. Redzi, tu pirms augšā uz skapī, tu jau pirms, jo tas ir augsts, tu uztais šitā, un tad tu tā savrādi. Varēs tev arī, tik uz skapis varēs izmēģināt. Jā. Cik tālu tik, jā. Tu bet šitas labs ir. Un principā viņi ir jāsabuži, un pēc attaisīšanas viņi čiku un tad jālēk visu. Jā, un kāds ir labums? 33% pārstādājuma šķiedra. Tiek pie vietām, kur... Nav iespējams piekļūt. Citur varbūt varētu būt grūti piekļūt, piemēram, pie šitam te... Skapa augšīm pieņemsim. Jā, parādi, kāds to darīs. Tad tu redzi, sagriež šī tā leņķītī, uzkāp, vai nezinu, apakšīns un tā... Jā. Un, piemēram, tad, kad ir tā problēma, piemēram, bērniem, kad viņi negrib pārbīdīt priekšmetus, tā kā noņemt no galda, noslēgt, noslaucīt galdu, kad viņi tā izlien cauri, tad viņi varēs to izdarīt uz šo te ierīcību, jo viņi pielāgojas formai. Jā. Tas ir vienkārši čik, no viņa nostumas, un uzreiz uzliek apkārt. Nu, šito nē, šito viņš ir netīrs, tad viņi metā ar visu savu, jo viņi ir piesūcināti ar to tīrītāju, ka tev reāli nav aizīt nekāda cita tīrāmjā līdzekļa. Lai, bet tu arī mērši sabužināt viņu. Bet pakaļ, es varbūt šitā tagad sabužinu. Nē, tu šitā jāsabužina pirms tam. Redzi, un tad jālika virsū, viņš kļūst tāds pūkains. Viņš ir piesūcināts jau ar līdzekli. Tā kā tu uzliec, un tev nav vajadzīgi nekāda cita tīrīšanas līdzekļa. Vienkārši šitās te plāksnītes notīri, izmet ārā, visā izmirst. Jā, vienmēr lietojām. Jā, man liekas ļoti forši. Pierādīts, kad savāc trīsreiz vairāk putekļu un savāc trīsreiz vairāk putekļu un matu un piesaist alergēnus. Veidot, kā jūs minēju, no 33% pārstrādājuma šķiedras. Šitā te pilnībā pārstrādājums kartona iepakojums. Tāpēc nekāda sliktā lieta nebūs pasaulē, ja jūs izmantosiet šos te vienreiz lietojumos. Jā. Tos lotiņi ir viss, to mēs gan jau kaut kur... Es viņu kompakt salocīju, tā tu viņu varēja uzglabāt. Nu labi, tu jau neglabāsi šito te. Nu jā. Šito te vērķi, bet jā, tad viņu var tā, kā viņu arī izstiept. Nu redzēt šitām podziņu. Ā, te jāpiespieš podziņu. To leņķīti tur var samainīt. Ā, un viņš pat nofiksēja. Jā, dažādās leņķīšos. Un tad ar šito te to kātiņu tur. Un tad var izjaukt. Re, kurš šitie? Ā, vai tu jau bitu esi? Es jau tam izdējis. Ā, šito? Nu, reāli ir garš. Šitos te. Var visur izmantot, tu jau teici, vai ne? Mašīnas, lampas, datori, pat var tīrīt. O, nē, es mašīnas nezināju. Jā, radiatoram iedomājies, cik izdevīgi radiatoram tas ir. Jo, tur zini, tā mazā starpiņa tur roka nevar tā būt iekšā. Tik tiekšā. Un mašīnē, pamēģināsim to ar mašīnē. Jā. Kur vēl bija parādījumi? Mašīna, tur lampiņas, tur radiatori, datori, vismā arī.
klaviatūra. Jā, šitie te bija tas viens komplektiņš, kas ir garais kāds, bet tiem, kuriem nav mājās gari skapji, augsti skapji vai viņi ir paši gari un nevajag aizsniegt nekādas augstas virsmas, tad ir īsā birstīte. Jā! Tiešā! Lai nav tik neparocīgi galdus laukot, tad mums ir īsais kātiņš. Tik forši, ka nāk kātiņš jau iekšā, parasti viņš kaut kā jāpēr atsevišķi. Jā, tad viss ir tā kā kopā un te ir piecas. Vai šitajā bija... Jā, vai ja jūs gribat tā mazo kātiņu, tad ir četras maināmās tās birstītas slotiņas. Nu redz. Un šitā ir tāda maziņā? Jā, šitā ir parocīga. Tagad ejam pie slots. Nākamā lieta, ko mēs apskatīsim, ir tās slotas, parādās slotas. Jo mums mājas ir ļoti daudz spalvas, jo mums ir gan kaķis, gan suns, nezinu, kur Olivers savā dzīvē aizgājis. Un viņa ir tā kā viena slota visam, gan ir sausā saulētis, viņai gan slapjā saulētis, tātad principā tu izdarīsi visu darbu ar vienu slotu, un tas būs viss, kas tev vajadzīgs, un viņas jau ir piesacinātas ar to tīrāmo līdzekli. Līdz ar to, tagad tev atkal nebūs jāpārka, ka neviens cits tīrīšanas līdzeklis, tāpēc tas ir baigi forši. Katies, kā es vēl kārā un boksīgs. Tas tev jāsim montē. Tik man es pastāstīšu par tām. Par tas salvetē. Ir divas tipa salvetes, kā jau es teicu, pēc svara var pateikt, ka šis ir mitrās, tātad izmazgās grīdu. Un šis ir sausās, uzslaucīts grīdu. Vispirms uzslaukam, tad izmazgājam. Reiz. Jā. Es tik ļoti esmu šajā procesā. Nevēlies, cik, ja jums mājas nav daudz vietas, jūs vienkārši varat izjaukt šitāk te slotu un samontēt, kad jums vajag viņu. Jā, šis vajag stilīgi. Jo parasti ir tas viens garais kāds un tev viņa nav kur iebalst. Un gan sausā, gan mitrā tīrīšana darbojas uz visu veidu virsmām, kas ir ļoti svarīgi gan uz koka, gan uz flīzēm, visur, kur jums vajag. Un viņam šitā galviņa griežās pa 360 grādēm, kas ir ļoti izdevīgi. Ceru šitā, ja jums vajag kaut kur zem dīvāni pabraukt vai stūrus izslaucīt. Gribu redzēt, cik viņa garē? Skaties, apmēram. Visu veidu garumiem. Gan īstajām sievietēm, gan garajiem vīriešiem. Mitrie uzlikņi izšķīdi netīrums un traipus. Un padarot viņu tādu svaigu ar tādu patīkamu aromātu. Skaties, kā tā 370 funkcija strādā. Jā. Palīdzi, viņu uzlikt. Neko paņemt to šitā, tā? Jā. Man šitā jātur. Tu viņu tāds vienkārši, un reikti pēc šīs, tā? Wow! Pagaidu, nu šitā tehnoloģija jāparāda. Tad ir tādi iespiežami, jā, tur bija iespieda iekšā šitā te, nu viņš nemūk ārā. Skatākos, šķiet te mums nav šitas stūrītas ielikts iekšā. Es mums čip! Ejam tīrīt, parādīsim, kā tas skatās. Pīdžs, tas ir tavas spalvas. Tavas. Mēs esam beiguši tīrīt, var redzēt. Bet bailā būs satīrījām. Tā kā, jā, mēs izslausim tikai virtuvi. Man nav ļoti netīri virtuvi mājas. Tik vienkārši tas ir. Viss, metam ārā. Un mums paliek pats šī pirsta. Un tagad mēs liekam... Slapju vārā. Jā. Tur iekšēja tas šķidrumiņš, ko viņš piesūcināts. Tad mēs viņu aptaisām. Pīl! Tā kā? Jā. Un tagad atkal ir tas pats redzēt, tas brīdīs. Bum! Šakalēkā. Viņš ir piesūcināts tā kārtīgi, nav skopojušies ar to tīrīšanas līdzeklu. Jā, tas viss rūks lopi. Grīdi netīra. Un vienkārši atdalām viņu. Tamara, ar to mēs arī nobeigsim mūsu šies dienas video. Mums māja ir tīra.
Ģerāns arī piedalījās, iztīrījām viņas palas, tad ir galvenais iemesls šiem video. Tāpēc, jā. Un tad tiekamies nākamajā video, droši piesakot Instagramā, gan TikTokā, un arī šeit. Tā kā, atā!